Jahtu, laivu un ūdens motociklu Latvijā kļūst arvien vairāk, kam ir kārtības sargi uz ūdens, tiem netiek līdzi. Par to, ka valsts policijas ūdens satiksmes kontrolas vienība Rīgā ir kritiskā situācijā, pēc vizītes tās bāzē Kundziņcilā pārliecinājās arī iekšlietu ministrs Mariks Segliņš. Ar ūdens satiksmes kontroli Rīgas akvatorijā nodarbojas valsts policijas Rīgas reģiona patruļpolicijas speciāla uzdevuma bataljona 3. rota, sadarbojoties ar Rīgas pašvaldības policiju un valsts robežsardzi. Pat labam tehniski vislabāk nodrošinātais dienests ir valsts robežsardze, kur pēdējā rudenī eksploatācijā tika nodots par Šengenes finanšu programmas līdzekļiem izbūvētais modernais Daugavgrīvas ostas robežu kontrolas punkta un kutura grupas kompleks, kā arī iegādāti mūsdienīgie peldīdzekļi. Savukārt valsts policijas rīcībā pašlaik ir nepietiekams ūdens transporta līdzekļu skaits, kas turklāt nav pienācīgā tehniskā kārtībā. Tāpat policijas peldlīdzekļiem trūkst aprīkojums, un to bāze Kundziņcilā ir katastrofālā stāvoklī. Tie glabāja 60. gados celtajos eilingos. Pašus policistus lepno jaukti īpašnieki pat atsakoties, lai es dzāvokos uz klāja, aizbildnoties ar dārgo tīrīšanu, tāpēc vienībai speciāli tika iepirktas sporta čības. Tikai tuvākajā nākotnē policistiem parādīsies iespēja kontrolēt ātrumu uz ūdens. Konkurss ir beidzies, jau iet runa tikai par piegādiem, tā ka tuvākais laiks, kad ūdens policija, tā teiksim, būs bruņot ar ātrumu mērīšanas ierīci. Iekšlietu ministrs apsolīja, ka jau tuvākajā laikā Rīgas doma un Rīgas brīvostas pārvalde tiks uzsāktas sarunas par jaunas bāzes celtniecību un izteica cerību, ka kopīgiem spēkiem izdosies atrisināt kritisko situāciju. Noteikti ir jābūt vairāk laivām un ir jāceļ jauna bāze. Pilnīgi skaidrs, ka nākušajā gadā budžetā tas ir jāstrādā iekšā. Savukārt kārtības policijas priekšnieks Valdis Voins saskata problēmu arī ar konfiscēto ūdens transporta līdzekļu novietošanu gadījumos, ja tā vadītājs tiek aizturēts dzērumā. Aizturētās jahtas būtu jāglabā kādā apsargājumā piestātnē, jo Kundziņcilas bāzē nav iespējams nosargāt dārgos peldlīdzekļus no zagļiem. Iva Leitāns, Jānis Palkvinieks, Diena TV.